valsts drošībā, valsts drošības struktūrās un iespējams tādēļ ne tikai attiecībā uz aizsargiem, attiecībā uz citām jomām. Igauņš tur ir priekšā, Igauņi tomēr pamanījās konsekventāk īstenot, ne pilnībā, bet konsekventāk īstenot šīs, šo pārmaiņu, pārmaiņas atšķirībā no Latvijas, kur būtībā šie pārmaiņu veicinātāji aizsargu pilsvēku kustībī pilnībā pastumti malā, ignorēti. Un par viņiem tagad neviens vairs neatcerēsies, jo savus arhīvus pilsvēku kustības darbinieki nobeidzinājuši, pazaudējuši, un kā Jončs kungs teica, pēc 50 gadiem, nekā nebūs vairāk. Paldies! Paldies! Valterams Čerpīnski ar ļoti interesanto referātu. Pirms dodamies kapijas pārtraukumā, programmā ir rakstīts Anitas Liepas grāmatas atgriešanās atmodas Nikola Daugavpilī pieteikums. Varētu teikt atvēršana, bet atvēršana tas ir tāds atsevišķis pasākums. Mēs tomēr uzskatījām, ka šī grāmata būtu pelnījusi šeit pieteikumu. Un runājot par šo grāmatu, kas ir iznākusi diezgan nesen pagājušajā gadā, kuras autore ir pazīstamā rakstniece Anita Liepa, kura dzīvo Daugavpilī, kura ir Latvijas armijas jātnieku pulka virsnieka meita, kura ir devusies meklēt savu izsūtīto krustēvu uz Sibīriju, un tur viņa ir apcietināta un laiku pavadījusi ieslodzījumā. Pēc tam atgriezusies Daugavpilī, saskārusies ar dažādām okupācijas varas represijām. Bet tomēr nav zaudējusi savu dzīves prieku un enerģiju, un, kā jau minēju, ir devusi daudzas gan dokumentāli atmiņu žandra, gan arī tīri literārus darbus mūsu tautai. Un šis viņas darbs ir, kā viņa saka, nevis atmiņas, bet pētījums. Bet, kā mēs zinām, atmiņas rakstot arī cilvēki, izmanto tā laika presi, dokumentus un tā tālāk. Valija, es būšu apakšā, es strēdu uz dienas kafejas, ja tāds nāk papļāpāt.